Labdien! Paldies par visu jautājumu, ko jūs iesūtat. Turpiniet to darīt. Šodien mums ir šāds jautājums. Kā beigt izpatikt cilvēkiem? Nevis domāt, ko Dievs to par to domā, bet domāt, lai cilvēki neko sliktu nepadomā, vai nekritizē mani, vai nenosoda. Esiet sveicināti un es gribu atkal rakstus izlasīt. Tā divas rakstuvietas, lai jūs saprastu, kad ir divas galējības. Jo vai tad es tagad runāju cilvēkiem pa prātam vai Dievam, jeb vai es cenšos cilvēkiem patikt, ja es vēl cilvēkiem censtos patikt, tad es nebūtu Kristus kalps. Tā ir pirmā rakstuvieta. Un romiešiem 15. Nodaļā no 1. Pānta rakstīts tā. Bet mums, kas esam stipri, pienākas nes to vājības, kas nav tik stipri, nedzīvojot par patikšanu sev pašiem. Ik viens mūsu starpā, lai dzīvo par patiku savam tuvākajam, viņam par labu, lai to celtu. Jo arī Kristus nav dzīvojis par patikšanu sev pašam, bet kā rakstīts to zaimi, kas tevi apsmēja, krituši uz mani. Tad ir divas galējības. Tas nozīmē, ka cilvēks baidās, ko par viņu tagad domās, un visu laiku tā kā cilvēks dzīvo citu cilvēku priekšā, atkarīgs no cilvēku viedokļa. Tāpēc, ka cilvēkā ir ielikts vēlēšanās izpatikt, un tas ir no Dieva. Bet uz kurien tas ir virzīts? Un ja cilvēku dzīvē nav Dieva, tad, protams, mēs to virzam, lai tagad cilvēkiem patikt, jā, lai visiem būtu viss. Lai visiem būtu labiņš. Un, protams, tas nav iespējams, ja? Bet tad ir tur liekulība, tur baigais aktieris, ja? Un viņš caur to iegūst kaut kādus savus labumus, kaut kādus savus plusiņus vācis caur to, atkarībā no tās pozīcijas, kurā viņš tagad atrodas. Ja? Tā ir pirmā lieta. Ir otrā lieta, kad cilvēks saka, man vienalga, ko tie cilvēki. Es esmu Dieva kalps. Es domāju, ko Dievs par mani domā, un tāpēc esmu brīvs Kristu Jēzu, un es darīšu, ko es gribēšu, es lūkšu, kā es gribēšu, un te atkal, ja tu skaties to apostolisko garu, to mīlestību apostolī Pāvela un kā viņš dzīvoja. Tad viņš saka, redzot Galatijas draudzi un ka tur iezagās viltus mācītāji un sāka teikt par to, ka ir jāapgraizās un jāpilda Mozes bauslība, viņš nostājās strikti un viņš kaut varbūt zina, ka tur kaut kāda ļoti svarīgas personas, kas bija atbraukuši un mācīja to Galatijas draudzi, bet Pavels tu bija ieguldījies. Pavels strādāja pie tiem cilvēkiem, vienkārši viņš bija tagad prom. Un tagad tur ir viltus mācība atnes, un tāpēc viņš bija ļoti stingrs. Viņš necentās tagad kādam patikt. Viņš zina, ka noteikti viņu tagad nosodīs par to, bet viņš saka, ka patiesība ir augstāka par visu to, un tāpēc viņš tagad necentās tā kā, nu jā, nu tur, jā, nu, lai nezaudētu to cilvēku publiku. Bet viņš runāja patiesi, varbūt kādam nepatiks, varbūt kāds aizies, zina, arī Jēzus teica, kad viņš sāka runāt, vārdu konkrētu, tad aizgāja. Un viņš neteica, neatvainojās, bet viņš varēja droši stāvēt, ka viņš zināja, ka viņš ir tā kunga vēstnesis, un viņam jāpasaka visu, un ko tēvs būs pie viņa sūtījis, tie arī pie viņa atnāks, ka viņam nav tagad jāizkalpojās priekš visiem, jā, priekš visiem vēl būtu labs. Otra galība tā, ka es saprotu, jā, ka es esmu Kristu brīvs, esmu ar Jēzu Kristu, es izpatīku Dievam. Bet Dievs jau visu ir darījis priekš cilvēkiem, lai viņus glābtu. Tāpēc arī tā otrā rakstuvieta, ja, mēs ne sev par patikšanu. Man tagad gribētos, mēlēs sāk lūgt visu priekšo pauzaka. Draudzē, ja jūs sāksiet visi skaļi tur mēlēs, ir ceļš tie vadītāji priekšā. Tas cilvēks, kuru es tur, baru radinieku savu, es tur gadiem ilgi teicu, atnāc uz draudzi. Ja. Un tagad viņš ir atnācis pirmreiz svētdienā, un tagad kāds tur dod virsū. Un viņš pateiks, ka Pauls pateiks, ka jūs esat traki, kas atnāks pie jums, viņš pateiks, ka traki esat. Tāpēc te ir tas, ka jābūt ir gudriem, jābūt ir uzmanīgiem. Es tā kā cenšos tagad it kā liekas izpatikt, es tā kā liekas tagad es tā kā daru to, bet es daru to, priekš tā, lai šis cilvēks netiek atbaidīts. Tad es viņam izpatīku priekš tā, lai viņu mantotu. Tāpēc apostols Pauls izgāja no savas komforta zonas un centās būt priekš jūdiem, priekš grieķiem. Viņš centās
atrast to kopējo valodu. Kaut gan viņš kaut kādās lietās viņš saprata, nu, es to neakceptēju, ko viņi dara, bet būs laiks, ka viņi to sapratīs. Bet es būšu viņu draugs, kā Jēzus Kristus bija muitnieku un grēcinieku draugs. Tad viņš ar viņiem draudzējas priekš tā, lai varētu to pašu caķēju izglābt, lai viņš varētu kalpot Dievam. Tāpēc, ja es esmu tuvās attiecībās ar Dievu un es mīlu to kungu, es pildīšu viņa gribu, Dievs mani vadīs un Dievs dos man saprašanu katrā situācijā. Apostols Paulus arī saprata, ja cilvēki, kuriem gaļu ēst ir grēks, viņš saka, es zinu, ja tas kādam piedaudzību atnesīs, es neēdīšu. Man galvenais, lai tie cilvēki aug Dievā, lai nav viņiem kaut kādi šie te ārējie šķēršļi. Tāpēc ir bijuši draudz, kur es braucu, un tur viņiem nedrīkstēja šlips vilkt. Tas viņiem būs par piedaudz Ukraiņu draudz. Tad es ņēmu nost to kakla saiti un liku malā, un es viņiem sludināju Dievu vārdu. Nu, lupat, ko man tur iecimperēties? Es centos priekš tā, lai cilvēks varētu sakoncentrēties uz Dievu vārdu, jo tas palīdz. Tāpēc, ja cilvēks laiku domā par to, ko, kā pateiks, ko... Tā ir arī savu veidu, tāda cilvēks ir atkarībā. Viņam ir jāpārbauda sevi. Tātad tu laikam īsti nedzīvo Dievam. Īsti tu negribi būt kontaktā ar kungu. Un īsta ticība ir tā, ka tu dzīvo ar Jēzu, izpatīci viņam, un tad pēc viņa gribas tu arī izpatīci cilvēkiem. Un tā tas mehānisms strādā. Un tā ir tāda savu veida brīvība. Tā ir tāda sava veida kalpošana citiem. Ko darīt tiem cilvēkiem, kuri zina, ka Dievs redz tā kā, bet galvenais man par mani pasaka kaut ko labi, un vai tas vispār ir veselīgi garīgai dzīvei? Es domāju, ka tas ir tas ticības mērs, kāds ir tam cilvēkam. Tā krieviski tas ir saucās čestaļubie. Ļubičišķi, čestaļubie. Tas viss saistīts ar lepnumu. Tas ir saistīts vēl ar veco tavu dabu. Ka tu barojies ne no tā vēl avot, ka tev nav tās atziņas, ko Dievs tev saka, jo Dievs viņš novērtē mūsu kalpošanu. Mēs paši iekšē jūtam, bija labs, nu, iekšēji piepildījums vai apmierināts, tu esi par kalpoju ceļu, es jūtu, ka nav apmierināts, nu, kaut kas nebija, nebija lūgts varbūt, nebija sagatavojies un kaut kas tāds, bet ir, kad svaidījumā, ir, kad tas kungs, vāu, ir arī cilvēka atziņa, saka, paldies, jā, bet tu saka, paldies, un tu saka, protams, slavu Dievam, tu zini, ka tas kungs ar tevi to darīs. Bet ja tavs mērķis ir tikai tā, lai auditoriju vāktu, lai no cilvēkiem tos balles saņemtu, agri vai vēlu, tas burbulīts, kurš pūšās, nu, kaut kas tā iedurs, ka viņš uzsprāks. Piekusīs viņš. Piekusīs, jā, piekusīs. Motivācija nav tā, Dievs jau to visu redz. Tāpēc tas nav labi, un tam ir kaut kādā laikā jābūt izmainītam. Bet es domāju, ka tā ir tā bērnība. Tas ir bērniši. Mēs jau, kad bērnība arī, mēs tik daudz darījām uz mammu, lai ierauga. Man paši bērni, viņi tik aktīvi paliek, ja viņi redz, kad es skatos. Viņš tur skrien, viņš tur baigos driftu staisa, jā. Nu, viņš grib to atzinību. Mēs esam cilvēki. To ar pāri visam ir tas, ka tas kungs. Un atkal tā izpatikšana, ka tu ej uz kompromisu. Apostols Pāvils zināja, ka tur ir vienā vietā, kur ir tāda zem likuma. Un izcerēs tā, lai tagad mani brāļi paceļ, lai man iebīda kalpošanā, lai man iedod tur bīskapa amatu vai tur mācītā amatu, man tagad jārunā viņiem pa sirdī. Un tas ir tas bīstamais, ka es vairs neesmu svētā gara trauks, bet es runāju, ja es zinu, ka šeit sēž tie, kuri cietumā sēdējuši. Nu, par Kristu. Es viņus uzteicu, un tad viņi man ļoti tā kā atbalsta, un tad man ir iespēja kaut kur izvirzīties, saprot. Bet tas atkal baigi smarža, un to var just. Tu vari just, ka viņš tā kā baigi lien, viņš izpatīk, viņš var just, viņš tā kā balīt sev vārds. Un tā ir atkal paļaušanās uz miesu. Tas ir atkal tas vecais, ka tu nu, neesi Kristus kalps, tu nerunā tieši evaņģēliju, kā tev kungs tagad liek, kas tev jārunā. Nu, baidīšanās no cilvēkiem, ka viņiem tu nepatiks vai nenovērtēs vai tev pat istums. Tad nu, tu vienkārši pakļaujies tam un pats saki sev fuj, iekšēji fuj, bet nu, tu paliki par cilvēku vergu un tā to būs pēc tam arī visu laiku jākalpo, jo savādāk viņi tev pēc tam izmetīs. Jā. Ja tu tādu ceļu esi sācis, tad tev līdz galam un tu būsi sabojāts. To es runāju par konfesijām, par varbūt tur brālībām. Lai tu tai brālībai būtu labs, tev līdz galam tev jābūt ir brālības kalpam. Ne tikai Dievu kalpam, bet brālībai. Visiem tiem gostiem jāpakaļ. Kaut gan tu jūti iekšē, ka nu, tas nav. Bet tu mācīsi un teiksi cilvēkiem, jo savādāk tev tur ir citi, kuri tev sāks mazgāt galvu un teiksi, ko tu tur šito
Tev nedrīkst runāt, kā tu domā. Tev jādomā un jārunā tā, kā runā brālība. Un tur ir sadalīšanās. Kam tu gribi tagad patikt tam kungam un nest patiesību, to gaismu kā tam, vai tev jākalpa arī brālība. Un tad ir diviem tu nevarēsi īsti kalpot. Vai nu vienam, vai nu otram. Amen. Galvenais jādzīvot un skatīties, ko Dievs saka, ko Dieva vārds saka. Un kā darīt tā, lai Dievam būtu patīkami. Arī es pat savā dzīvē esmu izbūtījis, tad, kad vispār neinteresē, ko cilvēki pat neredz daudz lietas, bet tu jūties iekšā piepildīts tiešām, ka tu izdarīji, ka tiešām Dievs tā grib un tā māca viņa vārds. Arī es jums to novēlu darīt tā, kā Dievs grib, un pat tie cilvēki neredz. Bet cilvēki tāpat pamanīs jūsu labos darbus, bet galvenais ir par to nedomāt, bet darīt tikai Dievam patīkami. Lai es Dievs bagātīgi svētī.